Kas nezina, kas ir televizors, atmest viņam kaut kādu kasti un iedot. Tāpat var paskatīties arī uz Bībeli. Viens otrs zina, kas ir televizors, nu, Bībeli. Viens otrs varbūt tās kaut kāda grāmata ir, jā, nu, Dievu vārds varbūt. Un, bet te, kā saprast televizoru? No vienas puses mēs varam saprast, nu, tātad, kā tas viss darbojās apmēram. Kā tā informācija tiek pārvadīta un kā tas kā uz nonāk uz ekrānu. No otras puses mēs varam mēģināt iedziļināties, jā, bet kas tad tās filmas tur taisa? Un kas to saturu mums dod, ko mēs tajā televizora ekrānā redzām? Un treškārt mēs varam beigu beigās padomāt, bet ko man skatīties? Kur raidījumi būtu man, ja? Lai nebūtu tā, nu, uz labu laimi ieslēdzu, bet, nu, tas nav galīgi, nu, tas slēdz mērā. Vai arī skatīties no rīta līdz vakaram fonā kaut kur. Nu, tāds mazliet varbūt salīdzinājums ar to, ko es gribētu pateikt pašreiz. Pirmkārt, kas arī tā Bībele tāda ir, tas princips. Otrkārt, nu, kas tad tajā Bībelē ir iekšā. Un treškārt, nu, kā, ko tad mums to bija vēl darīt? Plauktā stāv, tas ir brīnišķīgi. Un ja vec un skaist un ar gotu burtiem, tad vēl jau labāk. Bet, nu, kā viņu lasīt? Iepriekšējā reizē es pieminēju, kad runājām par trīsvienību, kas ir Jēzus. Es teicu, atkārtošana zināšana māte, tad runājām par Dievu kā visa pirmcēlo un absolūto. Par ideju, kas ir Dievām, gan par sevi pašu, gan par to, ko viņš grib darīt. Un ka tā ideja, tas pats Dievs, tas ir logos, tas ir vārds, tas ir pirmsmūža idejas Kristus. Un tās attiecības viņu starpā kā svētais gars, mīlestība, Dievs ir mīlestība. Un mazliet līdzīgi mēs varam saprast, kā šis vārds, kā šī ideja, tātad iemiesojās virs zemes, iemiesojās kā cilvēks. Jēzus Kristus personā. No vienas puses absolūtais, nu, Dieva ideja par visu. Dievs. No otras puses cilvēks, īsts cilvēks. Ar Bībeli ir tieši tā līdzīgi varētu teikt. Bībeli no vienas puses ir, nu, tas, kas Jēzus ir kā cilvēks. Jā, Bībeli ir grāmata. Bībeli ir teksts. Bet no otras puses, tāpat kā Jēzum, Jēzus ir īsts Dievs. Bībeli ir īsts Dieva vārds. Mēs viņus kā cilvēki, kā ticīgi, neticīgi, varam paņemt Bībeli, lasīt, saprast, pat analizēt, domāt par viņu, bet kad kristieši mēs saprotam, ka Jēzus ir ne tikai kā cilvēks, kas dzīvojas konkrētā laikmetā, mēs to laikmetu varam pētīt, varam pētīt evaņģēlijā, ko viņš ir teicis apustuļiem, ko apustuļi atbildējuši, un tā tālāk. Bet mēs kā kristieši saprotam, ka Dievs ir Jēzus, un tātad tas teksts mums kaut ko grib pateikt mazliet vairāk nekā tikai, nu, tāds romāns par vēsturi. Bībele kā svēta grāmata tieši tādēļ, ka no vienas puses tās autori ir daudzi, tie ir cilvēki. Bībele ir sarakstīta vairāk kā 1000 gadu laikā. Un tātad ļoti dažādi cilvēki to ir rakstījuši. Dažādās valodās rakstīta. Tur ebreju valodā ļoti daudz, vien vecās darības daļā rakstīta ebrejas. Tad mainījās laiki. Ebreja vairāk nebija galvenie, tad bija babilonieši. Tad, tas nozīmē, aramiešu valodā ir dažas grāmatas. Pēc tam Maķedonijas Aleksandrs nāca un virkne no grāmatām, arī vecajā darībā ir rakstīts grieķiski, pēc tam jaunā darība pilnībā visai grieķiski. Tad dažādi cilvēki, dažādas paaudzes, dažādas kultūras, vides,
Tur ir, jā, mēs to visu varam pētīt, jo tie viņi cilvēki rakstīja. Bet no otras puses, Bībelē ir viens autors. Tā ir cilvēku grāmata un tā ir arī Dieva. Dievs ir autors. Dievs ir pamata autors, kas tos cilvēks ir iedvesmojis. Un iedvesmojis mazliet vairāk nekā tikai, nu kā vienam dzēniekam uznāk iedvesma, tādu lielu iedvesmu, un viņš tur uzraksta kaut ko skaistu, cerams. Nē, tie pravieši un tie svēto rakstu grāmatu autori, dažādie, tos Dievs iedvesmo daudz, daudz vairāk. Tas nav tā, ka Dievs svētais gars sēž uz pleca, kā palodas kaut ko čukst ausī. Nē, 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 tur runā cilvēks, jā. Ar savu mentalitāti. Viens poētiski kaut ko pasaka, kā pravietis Jeremijs. Otrs pasaka kaut ko ļoti asi. Nu, tā kā tāds, var teikt, sabiedrisks darbinieks apmēram, kas pamāca, nu, vai tad tiešām jūs nevarat tos baušus ievērot. Un jūs visais jūs bojā, ja jūs neievērot tos baušus. Un tablīdzīgi, piemēram, pravietis Amos. Ļoti dažādas mentalitātes, dažādas pieejas. Bet viņiem visiem autors beigās ir viens visai Bībelē Dievs. Un kādēļ viens Dievs? Tādēļ, ka Dievs grib mums atklāties, kaut ko pateikt ar tiem svētiem rakstiem kopumā. Un ko tad viņš grib pateikt? Viņš grib parādīt uz Jēzu. Sāksim, tas ir pats galvenais. Jo Jēzus ir vislielākā atklāsme, kas ir iespējama, ko Dievs grib uzrunāt cilvēkus. Tas veids, kā mēs varam saprast, Dievi ir paskatījies uz Jēzu. Jēzus saka, kas redz mani, tas redz tēvu. Ko viņš dara? Ko viņš māca? Viņš ir tas tā atklāsme. Taču Dievs gribēja sagatavot, var teikt, savu tautu sagatavot, lai varētu cilvēku pieņemt to atklāsmu, lai viņi saprastu, kas ir Dievs saprastu. Lai būtu pareizā šī attieksme tajā brīdī, kad pats Dieva ideja logos taps par cilvēku. Un tādēļ vecās derības, tās grāmatas, kas ir sarakstītas pirms Kristus, tad pirms, nu, pirmā gada mūsu ērā, pirms nultā gada, nu, tā, nu, tā gada nav, jā, bet tādā pirms Kristus dzimšanas, tās vecās derības grāmatas, Dievs var teikt, ir, nu, iedvesmojis tos autorus, lai viņas tā rādīt uz to centru. Un centrs ir Jēzus. Ka nāks. Dažkārt ļoti neskaidrā veidā tas ir. Gan tie notikumi, gan tas, kas tiek pateikts par to, kas nāks, ka viņš būs cietējis, ka viņš būs cietējis kalps, ka viņu nodos. Cita kā runā par pravieši, ka viņš būs taisnības saule, taisnības skolotājs. Nu, dažādi tie fragmentiņi, kas runā par Jēzu. Bet tajā laikā pirms Jēzus, tā, jā, bija skaidrs, ka nāks. Bija skaidrs, ka tas būs Dieva svaidītais. Bet kāds viņš būs? Cietējis? Jā. Bet valnīgs arī. Kas viņš būs? Dāvida dēls? Jā. Bet ko tas nozīmē? Tātad piedzimis tajā Dāvida karaļa cimtā, varētu teikt. Pat zinām, tad bija pa vietu, kur viņš piedzimis. Jā, Betlēm. Nu tā, ja tā ļoti meklēja, bet nu kurš te noeklēja to vietu? Svētījos rakstos varēja atrast. Tad, restī, no vienas puses vecā derība rāda uz Jēzus, kas nāks. Un tad pēc Jēzus dzimšanas, pēc Jēzus dzīves, pēc tam, kad Jēzus jau piesit krustā, viņš pirms tam bija sūtījis jau savus apstuļus, lai tie iet par viņu, pa visu pasauli, par viņu māca, stāsta. Un tad top tās pārējās grāmatas, ko mēs saucam jaunā darība. Un tas jau ir atskats uz to, kas ir vislielāka atklāsme, kas ir Jēzus persona. Tie, kas bija kopā ar Jēzu, apustuļi, tie, kas viņu atcerējās, tie, kuriem apustuļi bija stāstījuši, piemēram, vai kuri savāca no viņiem informāciju, gan no apustuļiem, gan arī galu galā arī no Marijas jaunās. Nu, neviens taču nezināja par to eņģeli, kas pie viņas ienāk. Nu, Marija tikai to vien zināja, ko tas eņģelis viņai saka. Bet Luka to var uzrakstīt. Nu, kādēļ? Viņš tajā laikā dzīvoja. Marija arī vēl bija dzīva. Tādēļ tie, kas bija dzīvojuši tajā laikā, tajā apustuļu laikā, pirmajā gadsimtā, uzrakstīja, nu, tās pamats ziņas, varētu teikt, evaņģēlijā par Jēzu, par tiem notikumiem,
Arī Dieva iedvesmā viņi to izdarīja. Un tādēļ jaunā derība mums ļoti skaidri parāda par Jēzu. Vecā derība ne tik skaidri, bet zinot jauno derību, mēs varam saprast daudz ko no vecās derības. Daudz ko no tā, kas tur ir pateikts, kā tādi vēsturis notikumi, nu piemēram, dzīvo tāds ķēniņš Dāvids. Nu, mums mazliet jāzina, kas ir Dāvids, ka tāds tiešām dzīvoja 1000. Gada pirms Kristus un ka viņš bija liels valdnieks. Par viņu dzimtu, starp citu, tur Nāvis jūras krastā, tur joprojām dažādi atklājumi notiek un uzraksti ir par Dāvida dinastiju atklāti un tam līdzīgi. Tas ir reāla persona. Bet mums ir jāsaprot, ka tas Dāvids ir, un arī visi pārējie notikumi vecajā derībā ir kā tāda skice, uzrakstīta zīmējums par to, kas būs Jēzus. Dāvids bija valdnieks, Jēzus arī valdnieks, bet tā atšķirība ir milzīga. Uz skices mēs varam redzēt Dāvidu tajās Izraela robežās un tā tālāk. Jēzu mēs redzām tādu, kā pravieši jau bija sludinājuši valdnieks, bet valdnieks, kurš ir valdnieks arī pār pagānu tautām. Un jau Dāvids bija valdnieks par dažām pagānu tautām. Jā, protams, viņš bija iekarojis. Tā kā tas ir tāda kā līdzība, zināmā mērā vecās derības notikumi ir līdzība. Jāzeps, nu kurš nav rasījis Rāriņa, teiksim, Jāzeps un viņa brāļi, vai tam līdzīgi. Rāriņa lugā mēs to zinām un Bībelē lasām, brāļi pārdod Jāzepu. Nu, nopelna kaut kādu naudiņu. Ja? Paskatāmies, ko dara Jūdas. Jūdas pārdod Jēzu. Nu, nopelna kaut kādu naudiņu. Ja? Ko Jāzeps dara beigu beigās, kad viņš Ēģiptē, viņš pēc tam piedod brāļiem un dod viņiem ēst. Ko dara Jēzus? Jēzus pie krusta vēl piedod, viņš saka, Tēvs piedod viņiem, jo viņi nezina, ko dara. Un Jēzus dievkalpojumā, kas ir dievkalpojuma centrs, tā ir svētā komunija, vakarēdienas, Jēzus mums dod arī dzīvības maizi. Tāpat kā vecā derībā bija tā manna, ja, nu ne jau tā, ko veiklā pēr, bet manna, ko ebrīji ievāca katru dienu, tūkstnesī, lai varētu izdzīvot. Jēzus saka, bet es jums došu dzīvības maizi, ja, kas to ēd, tie nemirst. Proti, vecā un jaunā derība ir ļoti tuvas, bet varam redzēt, ka grūtāk būs saprast veco derību reizēm, lai gan vēstures notikumus var brīvi lasīt, un tā tālāk sižet var lasīt. Un jaunā derība ļoti skaidri jau daudz lietas parādīs. Un tas arī mums palīdz saprast, kā tad Bībeli lasīt mums. Tie, kuri nekad nav lasījuši Bībeli, es varēju teikt, nu ir vērts sākt ar jauno derību. Bet lai sāktu, nu, ir tā televizora kasta mājās jāatstiepī vai jāliek, lai viņu atnest, tas nozīmē, ka ir jānopērk, vai, protams, var lasīt tos tekstus, kas ir internetā. Man personīgi neiet pie sirds, bet, nu, ja nav pie rokas, nu, tad jau var atvērt to internetu un paskatīties. Ir vairāki saiti, piemēram, Katolis LV, tur jūs atradīsiet Katolis LV, par mācību, ko baznīca māca, tur būs svētie raksti, tāda sadaļa. Un tur varat atrast jauno derību galvenokārt. Tās jaunās derības saitēm uzklikšķinot, tur to tekstu var atrast. Visa Bībele tur nav, visu Bībele kopumā var atrast, tas, piemēram, saitā bībele.lv. Tas ir cits tulkojums, 65. Gada tulkojums, tur viss arī nav iekšā, dažas daudzas grāmatas tur nav, bet, nu, vismaz tur ir vecās derības teksti klāt. Tā kā var atrast tur, vēl labāk, protams, ir, nu, ja ir pašam sava Bībele mājās. Vēl labāk ir tāda Bībele, ja ir ar komentāriem. Un vēl labāk, ja ir Bībele dažādās valodās. Tad jūs uzreiz varat salīdzināt un atrast, vienā tulkojumā ir tā, un otrā jau mazliet savādāk, un jums rodas jautājums, kāpēc. Un tad jūs meklējat kādu gudrāku cilvēku, nu, teiksim, mani, piemēram, ja, un jautājat, kāpēc tā atšķirības ir, ja, kāpēc vienā ir tā, kāpēc otrā ir tā. Proti, labāk jau, protams, to var atrast komentāros ļoti vienkārši, bet tās atšķirības jums palīdz labāk saprast tekstu.
Jo svešā valodā uzrakstīto var iztulkot dažādiem vārdiem, ar dažādām niansēm, un tad pastoties dažādus tulkojumus, tur latviski, angliski, vēl kaut kādās valodās varbūt, var saprast labāk to seno tekstu, kas tas bija. Jā, tātad es, kā pieminēju, bet nu kādēļ lasīt to Bībeli vispār? Nu, protams, nu, no vienas puses kultūrālām cilvēkam galu galā, nu, mūsdienās viņš Homēru neizlasīs, bet nu Bībeli tā kā varētu, jā. Varbūt, ka var arī Homēru palasīt, bet Bībeli tas tomēr ir visa Eiropas, un ne tikai Eiropas, jā. Pasaules kultūra ir balstīta uz šiem stāstiem, uz šiem sižetiem, jebkurā muzejā senā vecās gleznas, nu, nu, ja nav nojausmas, jā, kas tad tur pie krusti piesvists, tik daudz jau mums ir, bet tie vecās derības sižeti, nu, nu, darētu izlasīt tomēr to Bībeli. Viens. Otrais, vienkārši kultūras cilvēkam, ticīgs vai neticīgs. Otrs, tā ir skaista grāmata. Mums tas patīk skaistas grāmatas kaut ko lasīt, ja? Nu, kurām, nu, vienām otrām, protams, lubu literatūra kādreiz patika labāk, tagad varbūt tās ir cita tipa sēnā literatūra, bet katrā ziņā daudz kas ir, nu, jā, nu, vienreiz izlasīja, pēc tam grāmatu plaukt pilna nav, kur likt vairāk tās grāmatas. Bet Bībele ir grāmata, kuru visā pasaulē joprojām pērk visvairāk, lasa visvairāk un kritizē visvairāk, protams. Bet nu, jā, kritizē tāpēc, ka lasa cilvēki. Tad otrkārt, respektīvi, tas ir tādēļ, ka Bībele ir vērts lasīt, tur ir tik daudz skaista iekšā. Un ne tikai skaista, ja, kas tad ir skaistums? Skaistums beigās ir tas, kas pārveido mūsu, nu, iet uz teātru, tāpēc, lai būtu katars, lai būtu, nu, nu, lai būtu pārdzīvojums, ja. Bībele arī dod no vienas puses to pārdzīvojumu, bet Bībele dod arī tādu ļoti skaidru morālu, pamācību, mācību, kas ir krietni, kas ir labi un ko nevajag darīt. Nu, nevajag otram tur pa galvu dot un tam līdzīgi, to jau mēs it kā zināt, bet Bībele to ļoti labi un skaisti pasaka un mums parāda to ceļu, ka to saka Dievs, nevis krimināla kodeks, un tas mums palīdz dzīvot labāk. Un galu galā, ja mēs to dzīvi nodzīvosim labāk, beigās, es tā vienmēr saku, ja beigās, tā kā mēs nomirsim, nu, mēs būsim tikai vienējuši, ja pēc tam kaut kas ir. Ja pēc tam satiekamies ar Jēzu, mēs būsim nodzīvojuši tā kā viņš, tā kā Dievs savā tekstā mums ir gribējis pateikt. Jo citādi iznāk tā, viņš, mēs viņu satiksim un tad izrādīsies, ka mēs pat Bībeli neesam lasījuši. Viņš mums ir gribējis kaut ko pateikt ar svētajiem rakstiem. Visā pasaulē tos drukā tik daudz, bet mēs to instrukciju par labu dzīvi, nu, kaut kur esam nopāzuši, ja vispār viņi nav vajadzīgi. Tāpat mēs, protams, jā, it kā visu labi, līdz zināmām brīdim, kamēr mēs to aprātu salaužam, jo neesam izlasījuši instrukciju. Un tāpat ir arī mūsu dzīve. Nevienmēr mēs esam perfekti, tāpēc, ka mēs sakojam instrukciju. Tā ir lieliska, ir īpaši jaunajā derībā. Tad ir vērts lasīt no vienas puses jauno derību. No otras puses jauno derību un arī visu Bībeli ir vērts lasīt, ja nav īsti skaidrs. Ja nav īsti skaidrs, nu gribu ticēt vai negribu ticēt? Nu, Dievs, nu, tā kā būtu, bet varbūt, ka nav. Ja? Vai Dievs ir koncepts vai Dievs ir realitāte? Gribētu to zināt, nu, galu galā, ja kristieši tur uz to baznīcu nepārtraukt staigā, nu, ko tad viņi tur iet darīt, ja? Nu, ko tad tajos svētajos rakstos, kas tad tur tas pamats visam ir? Tā kā Bībelē mums dod informāciju, to, ko Dievs mums gribēs dot, bet, nu, iedot, lai mēs ar savu racionālo prātu varētu teikt jā vai nē. Tādēļ tas teksts ir jāizlasa vispirms, lai mēs varētu pateikt jā, vai lai mēs varētu pateikt mē, nu tur jau nekas nav. Tad vispirms tas jāizlasa. Arī tas, bet kā viņu lasīt? Nu, tā kā mēs lasām kaut kādu svarīgu dokumentu, nu, piemēram, likumu, kas attiecās, nu, taisni uz mūsu nodokļu lietām, vai kā mēs lasām pirmkārt uzmanīt. Jā, vai tas gadījumā
šī te Latvijas vēstniecība, tas likums neatiecas uz mani vai uz kaut ko. Nu, mēs ļoti rūpīgi to tekstu lasām. Tātad Bībeli būtu jālasa, vismaz tas, ko jūs lasat, rūpi. No otras puses mēs viņu lasām, tomēr Dievs ir gribējis tāpat papūlējies, var teikt. Savu tiem gadu simtiem un tūkstošiem atstāt, iedot tik brīnišķīgu tekstu mums. Tātad mēs viņu varam lasīt gandrīz vai kā vēstuli. E-pastus, jā, kas aiziet spamā, tie aiziet spamā, bet tās, kuras vēstules, kas tiešām ir svarīgas, nu tās mēs lasām nu, personīgi. Un tādēļ Bībeli lasītā personīgi ir labi. Ja, ka tas ir, ka tur varētu arī būt kaut kas taisni man teikts. Vēl viens moments, lasot Bībeli, ka ne jau visu uzreiz var saprast, tur ir kaut kādi fariseji, kaut kādi saduķeji, tad tur ir vēl visādi kaut kādi filakterija un visādi nosaukumi pa starpu, kur īsti saprast nevar. Nu, nav jau daudz. Nu, viens vārds vai divi vārdi uz lapusi, ko nesaprot, varbūt pirmo reizi lasot. Bet principā ne visu var saprast, un galu galā kaut kas var likties tā mazliet, nu vai tā būtu rakstīts. Un tad es teiktu, ka tas prātīgākais ir atstāt šo vietu, pieņemt zināšanai, ka te tā ir rakstīts, īsti līdz galam nesapratu, nolasīt tālāk. Un es varu sagriezt, ka tad, kad jūs nejauši vai arī pēc kādu mēnešu vai kaut kādu, nu, pēkšņi atšķirsiet vai to vēlreiz to vietu, bet būsiet jau izlasījuši kādu gabaliņu tālāk, jums jau būs skaidrs, te tas bija domāts. Ja? Un pat par sevi reizēm pabrīnīsties, kādreiz tu nesapratu. Tādēļ, ka Bībele pārmaina zināmā veidā, dod mums informāciju klāt, un mūsu izpratne aug. Lasot Bībeli, mēs kaut ko arī vairāk no tās Bībeles saprotam. Tādēļ ir labi tā neizteikt uzreiz savu tādu galīgo spriedumu, nu šitās, teiksim, nu šitai muļķības, nu tā tas nevar būt. Nu kā tas var būt, ka Dievs tur liek kaut kādām miegām nākt par ādām, un tad viņš to ievu tur uztājas no kaut kādas sāna kaula, ne tā ribas, bet nav rakstīts no sāna kaula, kas ir sāna kauls. Proti, ja mēs to nesaprotam, atstāsim to, pieņemsim zināšanai, lasam tālāk. Un tad jau beigu beigās nonāksim pie izpratnes. Protams, ir labi zināt, ja pēc tam paņemt kaut kādu komentāru un izlasīt, ka tas stāsts par Ādamu un Ievu ir jāsaprot, nu kā brīnišķīga glezna. Kā brīnišķīga glezna, kurā mums ir arī kā gleznotājs attēlojis, nu dzīves patiesības. Ārkārtīgi dzīves patiesības, gan par to, kas ir ģimenes, vīrs un sieva, par to vienotību, ārkārtīgi daudz par dvēseli, par grēku, par attiecību saraušanu, ne tikai starp ģimenē, bet arī visā cilvēcei beigu beigās. Tur ir milzuma daudz dziļu domu iekšā, bet mēs to sapratīsim varbūt nākošais. Pirmoreiz mēs izlasījām tikai varbūt tās to sižetu. Interesanti, skaisti, psiholoģiski dziļi, bet atstāsim nākošajai reizei izlasīsim. Vissliktākais ir Bībeli lasīt jau ar kaut kādiem prekonceptiem, ja kaut kādas idejas mums ir, un tad mēs mēģinām to Bībeli ielikt kaut kādos rāmjus. Nu, piemēram, ja ir cilvēki, kuri ir absolūti pārliecināti, nu viens otrs pat saka, ka tie zaļie cilvēciņi, viņi tur ir pacēluši augšā kaut kādā lidojošajā šķīvītī un kaut kā viņi tur pētījuši, bet ļoti daudz, bet viens otrs saka tā, bija tu lasi Bībeli, nu tur ir par eņģeļiem. Nu tad jau tu lasi par nezinājumiem, NLO, ja, un tie atnācēji, viņi nu tā kā eņģeļi izskatājās vai kaut kas tam līdzīgs, un tie to nesaprata, ka tie ir atnācēji no kosmosa un uzrakstīja, ka tie ir eņģeļi. Ja mums neņem kaut kādas tādas muļķīgas priekšstatus, kas kaut kur ir dzirdēti, ja, lasot Bībeli, bet ļaut Dievam pašam vai ļautam tekstam pašam, nu, mums radīt pareizo skatījumu uz šo tekstu. Ko vēl es varētu piebilst? Bībelē, bet nu tā no citā aspekta.
Bībele, protams, tāpat kā televizorā, televizorā ir sporta raidījumi, tur ir ziņu raidījumi, tur ir mīlestības lūgas, traģēdijas, detektīvi, kas tik tur nav. Bībele ir līdzīgi. Bībele ir kolosāli dzejas gabali, varētu teikt. Jā, kolosāla dzeja. Dziesmu dziesma, ja vecajā tulkojuma augstā dziesma, mīlestības dzeja, ārkārtīgi dziļa. Lai psalmu, piemēram. Bet Bībelē ir arī, nu tā kā mums ir civilu kodeks un kriminālu kodeks, nu Bībelē ir arī tādi teksti. Un kurš tad nu tā aiz gara laika, nu tā, ja nāks šķirstīt mājās pārnācis no darba, tagad šķirstīs, nu nav ko darīt, nu jāpalas galu galā tas kriminālu kodeks. Aha, nu cik gadus te dod, jā, par zakšanu, cik dod par to un tā tālāk. Nu jā, arī Bībelē ir kodeksi, likuma kodeksi iekšā. Ja? Un tādēļ var gadīties, ka viens otrs sāk Bībeli lasīt no sākuma, nonāk pie tiem likuma kodeksiem, un tas šķiet sāk šis šausmīgi garlaicīgi. Nu, cik tad var lasīt šitādu tekstu? Nu, to Bībeli jau ir plauktā. Nē, ja? Bet ir jāsaprot, ka Bībelē ir dažādi žānri, ir brīnišķīga dzēja, ir likuma kodeksi, ir vēsturiski no kronikas. Tas valdnieks dzīvoja no tāda gada līdz tādām gadām. Tajā laikā viņš iekaroja to un to tādas un tādas teorijas, vai uzcēla arī tādus staļus, vai vēl kaut ko izdarīja, kā Dāvids. Tātad ir šādi vēsturiski teksti. Tad ir tādi teksti, kas runā līdzībās. Nu, piemēram, Jēzus, kas stāsta par līdzību par pazudušo dēlu. Nu, viens dēls tur izprasīja no tēlu viņam pienākušos mantojumu tiesu un aizgāja pasaulē. Protams, nu, ko dara kūdīgs latvietis, viņš viņu nopiegroja. Un vispār nonāca līdz tādam stāvoklim, ka viņam nebija nekā vairāk. Viņam pa cūku barību nedeva, ja ēst. Un tad viņš saka, nu, tad es iešu atpakaļ pie tēlu galu galā un teikšu dēlam, ka nu, es neesmu cienīgs saukties par dēlu. Nu, pieņemam par savu strādnieku. Ja? Un viņš iet pie tēva, un tēvs viņam skrien pretī un saka, miļais dēls ir atgriezies, rikosim svinības, un viņam labāko apģērbu atdod un gredzenu pirkstā un tā tālāk. Proti, Jēzus stāsta šo līdzību. Nu, Jēzus taču nestāsta vienu notikumu tur no kaimiņa ciema. Ja? Viņš stāsta līdzību. Un Bībelē ir arī daudzas līdzības. Arī tās ir jāsaprot šīs līdzības, un nedrīkst visu lasīt, kā viens otrs to dara. Nu, tad Bībeli kā tādu enciklopēdiju par pasaules uzbūvi un pasaules radīšanu. Nu, tikai radīšanu un tā tālāk par kosmosu, par mineraloģiju un visu pārējo. Viens otrs, pēc starp citu, doktora disertāciju Maru kā uzrakstīja par to, ka Zeme tiešām esot plakana. Un viņam to disertāciju piešķīra doktora grādu. Tas bija pirms gadiem, kad viņam 4-5. Nu, varbūt drusku vairāk apmēram. Viņam piešķīra doktora grādu, bet beigās atņēma. Tāpēc, ka Marokas karalis to padzirdēja, ka šitādu apkaunojumu pasaulē nevar pieļaut. Ja, un tad beigās nu, tad anulēja to piešķīrto doktora grādu, tas universitātē bija. Nu, jā. Tā kā respektīvi, bet arī tādi kristieši ir, kas saka viens otrs fundamentālisti, ja? Kas Bībeli lasa absolūti burtiski un saka, nu ja tad Ieva ir radīta no tās Ādama ribas, nu tad jāpaskaita, cik tā ribas vīrietim ir. Vai kas saka tā, nu ja tad saskaitīsim tos gadus, cik tur Bībelē ir gadi. Dāvids dzīvoja tik, viņa tēvs dzīvoja tik un tā tālāk, cik dzīvoja Mozus, pirms 6000 gadiem radīta pasaule. Un tad ir, protams, jautājums, nu, bet dinozauri? A, nē, tas fundamentālists atbildēs. Dievs pasauli radīja tādu, lai viņi izskatītos vecam. Ja, lai viņi izskatītos, ka viņi tur ir pāris miljonus gadus vecam. Un, protams, ka viņš pamatos to atbildi. Viņš teiks tā, bet nu paskatīties Bībelē. Bībelē, kad Dievs rada Ādamu, vai tad viņš viņu rada tādu maziņu bērniņu, kas nu tā pamazām aug. Nē, viņš rada tādu, kas jau nu uzreiz tur var runāt un ir pieaugs cilvēks. Un tā, tad, ja Dievs varēja radīt Ādamu kā pieaugušu cilvēku, kāpēc viņš nevarēja radīt pasauli, kur jau ir vismaz kādas pusmiljonu gadu izskatās vecā? Tad, protams, ja tie tādi fundamentālisti skaidrojumi, mēs katoļi tādi neesam. Ja, mēs saprotam, kas ir žanrs,
un ka Bībelē ir dažādi žanri, un ka Bībelē arī Dievs uz mums runā caur dažādiem žanriem, caur himnām, caur Dieva pielūksmi, teiksim, dažādām parāda mīlestības pilnas attiecības starp manu dvēseli un Kristu. Augstajā dziesmu dziesmā, mīlestības tekstā, viņš man parāda manas attiecības ar Dievu. Proti, Dievs runā caur dažādiem žanriem, un caur dažādiem šiem žanriem viņš māca tautu. Viņš viņu gatavoja tam lielajām notikumām Kristus nākšanai. Un tā ir Bībele. Tā ir vesela pasaule, kas mums, varētu teikt, atklāsies, ja mēs Bībeli lasīsim kā Dieva tekstu mums. Nu, es teiktu tā, kādi ir jautājumi par Bībeli, par Bībeles lasīšanu, jo es tā pārskrēju, nu, vairāk kā 25 gadiem iznāk tāds izdāms mieram tu. Un kāds labums ir šai grāmatiņai. Jūs dzīvojat to, ar to Dievu vārdu, kas tiek lasīts katru dienu baznīcā. Jums ir gan komentārs, gan svētdienas sprediķis. Un ļoti, ļoti iesaku šo grāmatiņu, gadījumā kādu vēl nepazīst. Neapstāšos pie viņas, bet to, ko jūs varat izdarīt un ko jūs, piemēram, katru dienu izdaru, šī grāmatiņa arī ir internetā pieejama brīvi. Un tur šis Dieva vārds ir ierunāts kā audio fails. Psalms tiek nodziedāts, un jūs varat darot kaut ko, sevi noskaņot, būt Dieva vārda klātbūtnē, klausīties. Tur gan dažādi muzikāli skandarbi, gan pazīstami dziedātāji dzied, gan bērni runā, tad ļoti labs veids, kā nu, Dievu vārdu asimilēt. Mums bieži vien saka, baznīca tēvs saka, ka Dievu vārdu vajag kā zelēt, nu, būtiski gremot. Kā to vien nepatiek, ka mēs lasam, varbūt Jānis palasīt pateiks par, Pritars Jānis par lasīšanas principiem, kā lasīt Dievu vārdu, bet tas noteikti mums palīdz. Un varbūt vēl viens aspekts, ko Pritars Jānis varbūt arī paskaidrot var vairāk. Dieva vārds netika lasīts tā, lai mēs katrs viņu paņemtu kā grāmatiņu un mājā lasītu. Vai nu, tādā veidā. Pirmkārt jau, mēs sacījām, viņš sākumā mimutiska tradīcija. Un es kā 1000 gadus cilvēki pārstāstīja stāstus, nemaz nebija piefiksēts. Ja, piemēram, Pāvreha mēs domājam par kaut kāds 1800 gadus pirms Kristus, 1900 gadus pirms Kristus, tad zinātniski mēs zinām, ka tajā laikā neviens nepat rakstīja. Tas rakstības nebija ebreju tautai. Ka tā radās tikai ap kādu 8. 9. Salamonu un tā tālāk aptuveni. Ja? Tad sākumā Dieva vārds bija mutiskā tradīcijā pārstāstīts. Tas tādā veidā tika pārmantots un nodots tālāk. Un tieši tāpēc mēs sakam, kristietība lasa Dievu vārdu ticīgo kopienā. Un jūs to esat jau mazliet piedzīvojuši, tad, kad par ticības jautājumiem runājat, kad savā starpā dalaties, tad tas, ka mēs baznīcas liturģijā, pirms kā mēs saņemam pašu kungu Jēzu Kristu, vienmēr būs Dieva vārda liturģija. Un kā esat ievēroši, bieži vien pat kristīgās kopienas, ekumeniskā gaisotnē, mēs varam būt kopā ar citiem brāļiem, luterāņiem, baptistiem, adventistiem vai pareizticīgiem, lasīt kopīgi Dieva vārdu. Dieva vārds, kas arī dod mums Dieva garu, ja jau Dieva vārds ar iedvesmu ir inspirēts, tad tādā veidā uzrakstīts, tad arī mums līdzīgā veidā ir jāatverās, lai to saprastu. Mēs nevaram, pretis Jānis acīja, nevaram lasīt ar citu metodi, bet jālasa ar tādu metodi, kādu Dievs ir ielicis savā vārdā. Un tas ir viens svarīgs lasīšanas princips. Reklāms pauds beidzās, ja? Bet šī grāmatiņa ir ļoti svarīga. Es noliepu šeit.
redzētu. Jūs varat ļoti progresēt, jo jūs zināt, baznīcas liturģija lasa gada laikā vienu evaņģēliju pēc otra, lasa vecās derības tekstus, un ja jūs ar to izdzīvojat, jūs varat teikt, ka, jo bieži vien mēs katoļi saņem pārmetumus, nu katoļi nelasa svētos rakstus. Varbūt viņi nestaigā svētiem rakstiem, varbūt kā citas tradīcijas. Bet jāsaka, nu, ka mums baznīcas liturģija vienmēr dievkalpojumu laikā liek uzklausīt, dzirdēt, pārdomāt un labāk saprast rakstus. Tad mans jautājums bija tāds, varbūt var paskaidrot, kāda ir klostura dzīves tradīcija, kā tad Dieva vārdu mēs labāk varam asimilēt. Lekciju, tāciju. Visu vienā reizē ietvert ir diezgan pagrūti un atcerēties, un jums droši vien vēl grūtāk, bet var kaut ko mēģināt. No tā, biskaps Andris jau pieminēja šo svēto rakstu klausīšanos dievkalpojumā, ieklausīšanos dievkalpojumā. Un tas ir ļoti svarīgi tādēļ, ka dievkalpojumā runā, nu labi, cerams, labi nolasa priesteris, bet principā tas ir Kristus, kas lasa evaņģēliju. Kristus runā uz konkrētu, uz katru cilvēku dvēseli ar šo tekstu. Tāpēc ieklausīties svētajos rakstos un it īpaši jau evaņģēlijā ir būtiska dievkalpojuma svētās mises sastāvdaļa. Un ja kaut kad liela autoritāte, un šajā gadījumā pats Kristus mūs uzrunā, nu tad tas tomēr ir pat ietekmīgāk, nekā ja es pats, nu, mājās kaut ko izlasu no to, ko viņš ir uzrakstījis. Taču tas nenozīmē, ka mājās nevajadzētu lasīt, gluži otrādi, ja? Ir vēlams izlasīt arī šo pašu tekstu mājās vai jebkuru citu. Jo Dievs jau grib uzrunāt mūsu un kādreiz baznīcā, nu, nevienmēr visi ieklausās, kādreiz kaimiņš traucē vai bērni, un mājās var tā mierīgi tad to tekstu arī lasīt reizē. Ko nozīmē mierīgi? Tas nozīmē, ka nav jāuzliek sev tāds princips katru dienu 5 lapuses no svētiem rakstiem. Nu, tad miegs nāk vai nenāk, bet 5. Ja, nē, svētos rakstus īstenī, tas nav slikti, ja kāds tā dara, bet principā svētos rakstus lasa to tekstu, vēlams to notikumu vienu izlasa, un tad viņā mēģina iedziņināties. Vai arī lasa līdz kādai rindiņai, un ja tā rinda tieši, nu, runā man, uzrakstīt, ja, var teikt, cilvēks to var ļoti izjust tā, tad jāsaka tā, pie tās rindiņas apstāsimies mazlietiņu un varbūt pārdomāsimies, mēģināsim iegūt visu to, ko Dievs mums, var teikt, bez vārdiem tajā brīdī grib ielikt dvēselē. Mēs izlasījām vārdus, tie mums runā sirdī, un tad paliksim kādu brīdiņu pie tiem vārdiem, jo Dievs turpina runāt mums. Un tad mēs lasām tālāk, mēs jau nākamā, varbūt, nākamā ir pants, nākamais galvenais. Tad, respektīvi, Bībele nav jāizlasa kā tā sprintā, ja tas viss teksts, bet jāapstājās un varbūt tās jāpārdomā tieši tas, kur Dievs mūs uzrunā visvairāk. Tas būtu tāds viens veids. Protams, ir dažādi šie meditācijas, kontemplācijas, atceres veidi, svētiem rakstiem. Tur vesela lekcija par to noteikti var rakstīt, lasīt. Bet es teiktu, šī sākotnēji ir ļaut Dievam runāt tajā brīdī, kad mēs izlasām kādu tekstu, kas mums šķiet, nu tā kā mums ir pateikts, nu tā kā nav lai uz galvas pateikt šeit, ja? Jo bieži vien Dievs mums grib pateikt un runā ar šo tekstu arī tīri personīgās situācijās dažkārt. Dievs mums kaut ko grib atklāt. Un tas ir viens. Otrkārt, svētie raksti kalpo kā lielisks kontakta iespējas, tās ir durvis. Nu, Jēzus ir durvis, jā. Jēzus ir ceļš, patiesība un dzīvība.
Satikties ar Jēzu, nu, tas ir visa centrs. Taču svētie raksti ir tīpaši evaņģīlija. Ja? Tāpēc es vienmēr saku, ir vērts sākt ar, ja nav lasīts, tas sākt ar jauno derību un jaunajā derībā ar evaņģīliju. Jaunajā derībā tas, ko saka Dievs, ir atver, var teikt, tādu kanālu tajā brīdī, ka tas ir kā attiecās uz mani, varbūt ar šie vārdi, vai neattiecās katrā ziņā, tie ir ļoti brīnišķīgi skaisti vārdi, tīpaši, piemēram, Jēzus Kalnas prediķis, ja? Vai jebkuri citi svētīgi taisnības dēļ vajātie, jo viņi ir debesu valstī, vai kādi citi vārdi, kas tajā brīdī runā, un tajā brīdī tas Dievs, es esmu kontaktā ar Dievu. Ne tikai tādēļ, ka tas ir Dieva vārds, bet pats Dievs ir izveidojis, var teikt, lasot Dieva vārdu šo kontaktu, šo žēlastības saikni, ko vārdos nemaz nevar pateikt. Es pieminēju, ka ir vērts sākt ar evaņģēlijiem. Un ar evaņģēlijiem jūs redzēsiet, ka evaņģēlija ir kā atkārto dažkārt. Jā? Bet katrs evaņģēlijs no sava redzes viedokļa bieži vien runā par notikumiem, par Jēzus krustāsīšanu. Citi evaņģēlisti pastāsta notikumus, ko citi nemaz nav stāstījuši. Piemēram, Lukas savāc ļoti daudz materiālu, bija starp citu ārsts, savāc daudz materiālu un uzrakstiem par Jēzus bērnību, par Mariju un tā tālāk. Tie ir šie trīs evaņģēlija, pirmie trīs evaņģēlija, tā saukties sinoptiski evaņģēlija, viņi mēģina attēlot Jēzus dzīvi. Savukārt Jāņa evaņģēlijas, kad jūs lasīsiet, tas ir pavisam savādāks evaņģēlijas. Tur ir tik dziļa teoloģija, sākot jau no pirmajām, var teikt, rindām, iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija pie Dievas. Tas ir tas, ko es šodien pieminēju par šo pasauli. Dievu kā visa pirmcālu, un iesākumā bija Dievs, kas visu rāda. Un vārds bija pie Dieva, un kas tad ir vārds? Vārds ir tas logos, ko es pieminēju. Tas logos tā Dieva ideja, un vārds bija pie Dieva. Dieva ideja bija pie Dieva. Un Dieva ideja bija Dievs. Ja? Dievs neatšķirās no savas idejas. Tātad Jānis savā evaņģīlī pirmajā rindiņā pasaka tik daudz par trīsvienību. Ja, viņš parāda to kopību, kas ir vecai derībai un jaunai derībai. Vecā derība arī sākās ar vārdiem iesākumā. Jāņa evaņģīlijas sākās ar šo vārdu iesākumā. Ja, Jāņa evaņģīlijas tādēļ ir ārkārtīgi dziļš, ārkārtīgi skaists, un es domāju, jūs uzrunās īpašā veidā. Jā, un Jānis starp citu ar lielu humoru parāda tāds apstuļus, ka nu neko nesaprata. Nu neko. Nu Jēzus mācīja, 3 gadus staigāja, neko nav sapratuši. Ja? Tā kā, un tad svētais gars, kas, var teikt, vasaras svētkos apgaismo mācekļu sirdis, bet jau pirms tām, Jēzus viņiem skaidro svētos rakstus. Jau tajā dienā, kad Jēzus ir augšām cēlies, viņš skaidro rakstus ceļā uz Emausu, viņš skaidro rakstus pēc tam parādoties savu mācekļu vidū pēc augšām celšanās. Viņš skaidro rakstus, viņš skaidro veco derību. Viņš izskaidro veco derību, jo toreiz jau jaunā derība vēl nebija iedas laikā uzrakstīt vispār. Viņš izskaidro veco derību saviem mācekļiem. Un mācekļiem atvērās acis, kā tad mēs tiešām nesapratām, ka vecajā derībā ir par Jēzu. Jēzus saka tur par mani. Tajā grāmatā, restīja Mozus, tajās grāmatās, praviešos, psalmos, tur ir par mani rakstīts. Viņš viņu skaidro. Ja? Tad restīja veco derību mēs sapratīsim tad, nu, kad būsim jāmazliet sapratuši Jēzu. Man liekas, ka es esmu aizrunājies. Un jāsaka tā, tad, ja jums jautājumu nav, tas nozīmē, ka es tiešām esmu aizrunājies.